Uzkāp uz jumta, man aizpūta vējš piezemējos nepazīstamā vietā, skatos uz stāvu klauns, viņš saka, esi dzirdējis joku par nē, un es arī nē. Es saku nē, viņš saka, es arī nē. Ha! Joks bija tik smieklīgs, ka man pierēja izauga raks. Es viņam saku, un ko man tagad darīt ar šito ragu? Viņš saka, atvērt alus pudeles. Tā arī izdarīja mājās, atvēra alus pudeli, attapos skatoties pa televizoru daļslidošanu.